Esiet sveicināti, mīļie Ogres domas, podkāsta jeb raidie raksta skatītāji, klausītāji. Esmu es Dainis, kā vienmēr ar jums, bet mēs šodien esam Ogrē, mēs esam Rīgā viesos pie aizsardzības ministrijas un aizsardzības ministrijas vadītāja un ministra Arta Pabrika. Laipni lūgti! Paldies, kad uzņemat mūs šeit un liels gods būt šeit un lai arī mūsdienas šie apstākļi ir lasot ziņas, mēs redzam, ka turpat netālu ir karš un arī mūsu domas podkāsts aicina runāt un domāt par dzīvē svarīgāko. Bet varbūt jūs varat nedaudz pastāstīt, kā jūs jūtaties kā aizsardzības ministrs tieši laikā, kad ir sākās karš un jums esat tieši tādā pozīcijām posternī? Jā, tas ir labs jautājums par sajūtām šādā postenī un pozīcijā, kad ir kara laiks. Un man uzreiz nāk prātā divas atbildes. Viena atbilde ir, ka ja tu esi karavīrs vai ja tu esi aizsardzības ministrs, un man jāsaka, ka mums tā sajūta šeit kopumā aizsardzības ministrijā katru dienu jau ir tāda, ka, lai arī mēs dzīvojam brīvā demokrātiskā valstī, kur bruņotie spēki ir nodalīti no politiskās pārvaldes un ministrija ir tas, kas principā uzrauga un no civilās puses kontrolē bruņotos spēkus, tad mēs tomēr ikdienā jūtamies kā viens vienots veselums. Jo, jūs zināt, arī ministrijā ir arī šī zemesardzes nodaļa nodibināta mūsu daudzi, ierēģiņi ne tikai māk apieties ar ieročiem, bet piedalās dažādu veidu mācībās un treniņos, un mums notiek arī pastāvīgi katru gadu mācības arī pašā ministrijā. Visi, protams, drošības jautājumi. Līdz ar to mēs esam vienots veselums mūsu izpratnē, tā tīri arī no tāda emocionālā viedokļa. Un man ir jāsaka arī tas pats, piemēram, par šo sevišķo politisko galu, jo ministrijā jau arī divas daļas tīri strukturāli. Mums ir ierēdniecība, un mums ir politiskā daļa, kur ir ministrs, ministra birojs. Un man jāsaka, ka šos gandrīz 4 gadus, kopš atgriezos otrreiz aizsardzības ministra amatā, es nekad neesmu centies šīs divas lietas tā nodalīt, jo man ir jāsaka tagad varbūt tās, gatavojoties aiziet no šī amata, ka mūsu politiskā daļa ir bijusi tāda ļoti integratīva ministrijas sastāvdaļa. Jo mēs zinām, tie, kas varbūt ir strādājuši ministrijās, tie zina, ka bieži ir tā, ka tie politiķi ņemās tur par to vienu pusi un ierēdniecību pa otru. Es domāju, ka mēs esam sauguši kopā gan pozitīvā izpratnē politiskais gals ar administratīvo galu un savukārt ministrija ar bruņotiem spēkiem. Tagad, kas attiecās uz jautājumu par tām sajūtām, redziet, mēs jau esam domāti tam kritiskajam momentam. Mēs visus savus aprēķinus, savu analīzi parasti balstam uz pašu sliktāko scenāriju. Un ja viņš nepiepildās, ja mums nav bijusi taisnība, tad mēs vienkārši uzāpojam, sakam, baigi labi. Jo, vienkārši tas nav piepildījies. Līdz ar to karš, tas ir tas, kā mēs ikdienā gatavojamies. Mēs trenējamies, kā sportists trenējas sacensībām vai kaut kādām uzvarām. Mēs trenējamies tam sliktajam, kas varētu atnākt. Bet 24. februārī, jo karš sākās 24. februārī, protams, tās sajūtas bija arī mums, arī man tādas sirreālas drusciņi, jo es tajā laikā biju oficiālā vizītē Polijā, mūsu sabiedrotajā valstī, kas, kā jūs zināt, ir viena no lielākiem ieguldītājiem arī Ukrainas atbalstam. Man bija vēl vakarā, es ielidoju 23. februārī, tur man tika ziņots, ko tajā laikā mēs, protams, sabiedrībā neteicām, ka mūsu Stingeri ir sasnieguši mērķi, proti nogādāt Ukrainā. Mēs jau ilgi gatavojamies šim. Nāca, protams, ziņas tajā vakarā, ka šonak kaut kas var notikt. Un, protams, ka tas miegs mums visiem bija trausls, un tad, kad, ja mēs vispār gulējām, tad 4 mūs pamodināja, mani pamodināja zvans, un vispārējais, protams, ka poļi bija augšā, arī viņu tur apsardz, un visi cilvēki karš sācies. Un tad man nāca prātā, protams, varbūt arī tādas domas, kā tas ir bijis mūsu iepriekšējām paaudzēm Latvijā, kad dzirdēja, ka, piemēram,
sāks otrais pasaules karš, kad sāks pirmais pasaules karš, jo tas beidzot ir skārs mūs. Un labi, mēs nekarojam pašlaik paši tādā izpratnē, kā tajā laikā varbūt tās mūsu senči to darīja, bet tā sajūta, nu, teiksim, mēs ļoti daudz labāk varēja saprast, ko nozīmēja, piemēram, 39. Gads vai 40. Vai 41. Tātad gara atbilde uz tādu it kā no, vienkārši jautājumu. Jo es saprotu, ka tajā brīdī liekas, ka karš ir sācies, viņš nav tālu. Ko jūs, kā ministrs, aptvērāt? Kas tagad ir būs jādara? Kur vajadzētu nu, pieslēgties, kaut ko sākt mainīt tajā aizsardzības sistēmā Latvijā? Protams, ka aizsardzības nozare pirmām kārtām cenšas mācīties no citu kļūdām. Vai no citu pieredzes. Un mēs esam mācījušies ļoti daudz no Krievijas iebrukuma 2008. Gadā. Gruzijā mēs, protams, ka mācījāmies arī no visām mūsu misijām. Tāpēc misijas ir bijušas ļoti svarīgas, bet tur ir bijusi drusiņa cita specifika. Vai tā bija Afganistāna, vai tā ir Malī, vai kāda cita vieta pasaulē. Mēs mācījāmies ļoti daudz no Krievijas iebrukuma 14. Gadā Krimā un Donbasā. Un, kā jūs redzat, tad beidzot mēs varējām piespiest valdību un sabiedrību akceptēt šos te 2% aizsardzībai, kas mums ļoti tagad palīdzēja. Un, protams, pašlaik mēs patiesībā no Ukraiņiem mācāmies ļoti daudz ko. Kas ir varbūt tās galvenās lietas? Es domāju, mēs saprotam labāk to, uz ko Krievi ir spējīgi. Tieši tāpēc mums pašlaik ir ļoti svarīgi ieviest šo valsts aizsardzības dienestu, jo mēs redzam, ka viņa ir tāda pati, kā viņa ir bijusi arī varbūt tās 40. Gadā otrajā pasaules kara laikā, ka viņi negrib apstāties, pat ja viņi ir lieli cilvēku zaudējumi, viņi nerūpējas par civilistiem, viņiem ir pilnīgi viena nalga, viņi ir laupītāji, viņi ir izvarotāji, viņi ir zagļi, un tas prasa pavisam citu sabiedrības sagatavotību. Tāpēc mēs arī nācām ar šo piedāvājumu par valsts aizsardzības dienestu, par civilo aizsardzību, lai vienkārši būtu labāk sagatavoti, un lai principā nepieļautu kaut ko tādu, kas ar mums notika vēsturē un kas notiek pašlaik Ukrainā, Ukrainas iekarotajā teritorijā, lai tas nekad nenotiktu ar mums. Un man, protams, kā politiķiem ir drusciņi sāpīgi, ka tad, kad mēs iznācām ar šo paziņojumu vasaras vidū, ka mēs rosinam valsts aizsardzības dienestu, tad pēkšņi mums, nu, ne jau visur, bet daļā Latvijas sabiedrības parādījās, Nu, pirmām kārtām tā skepse, nu, redziet, Pabriks iznācis taisīs savu politisko kampaņu pirms pēc 3 mēnešiem vēlēšanas. Nu, mīļie draugi, protams, ka jebko var izmantot par kampaņu. Jebkas politikā var būt kampaņa, tur mājas uzbūvēšana, kaut kāda lēmuma pieņemšana, pilnīgi jebkas. Bet, kas attiecās uz valsts aizsardzības dienas, tas bija rūpīgi un ilgi pārdomāta lieta, par kur mēs paši šaubījāmies mēnešiem ilgi. Bet mēs sapratām, ka Krievija un Putins jau negaidīs, kamēr mums beigsies vēlēšanas, kamēr mēs spēsim kādu pārlietas, tā lēlāk un tā joprojām. Un tā vēl viena daļa bija, kas teica, nu redzēt, tur aizsardzības ministrs atbrauc no Madrides samita, jo nesen bija beidzies Madrides samits pirms tam, nu viņam pateica, kas jādara. Nu tā tad amerikāņu pakalpiņi, ziniet, es jums arī šeit varu pilnīgi godīgi pateikt nevienam. Citā valstī neinteresē, vai mums ir valsts aizsardzības dienests, vai mums viņa nav, kā mēs to formējam. Tā kā tas man atkal lika domāt par nu, daļu latviešiem kā tādiem, kas nu, paši netic sev. Jo viena no mūsu tādām tautas un sabiedrības īpatnībām ir, ka mēs ne tikai esam mazi, bet varbūt nu, kaut kur pateicoties vai par nelaimi mūsu vēsturei, kur mēs esam bieži bijuši pakļauti dažādām svešām varām, mēs kaut kā automātiski pieņemam, ka citiem ir labāk. Ka igauņiem noteikti ir kaut kas tur labāk tur vai šur. Jā, šur tur ir. Bet šur tur mēs esam priekšā varbūt zviedriem, vāciešiem un angļiem, bet to mēs negribam atzīt. Nu, mums ir beidzot jānotic sev, lai mēs varētu sevi ar iztaisnotu muguru paskatīties arī spogulī un nedomāt, ka viss labais nāk tikai tad, kad kāds mums to liek darīt vai pasaka priekšā. Es domāju, ka interesanti skatoties uz ukraiņiem, kas, vismaz, cik es saprotu, Rietumu valsts teica, nu, cik ilgi viņi noturēsies, bet viņi tikai noturās, viņi iet arī uzbrukumā. Man liekas, arī tas ir tāds savu veidu iedrošinājums, bet ko jūs redzat, kas ir tā atslēga, kāpēc tik veiksmīgi Ukrainā izdodas pretoties?
Nu, vismaz divas lietas. Es domāju, ka vai vairākas, nu, es te varu ne tikai kā politiķis vai novērotājs, bet arī kā politologs runāt. Es domāju, ka tādos gadījumos, kas ir svarīgi? Protams, ka tev ir jābūt militārai sagatavotībai. Tev ir jābūt cilvēkiem, kas zin, ko darīt kritiskā mirklī un ukraiņi pēc Krimas aneksijas, pēc Donbas aneksijas 14. Gadā. Viņi tajos 8. Gados rūpīgi strādāja uz savu aizsardzību un armiju. Principā no nulles pacēla viņa augšā. Tas ir jādara. Otrām kārtām, kas ir ļoti nozīmīga lieta, ir, protams, tas, ka Ukraina, lai arī kā daudz kur citās valstīs saka, un varam apšaubīt, neapšaubīt, lai arī būdama varbūt korumpēta valsts ar visām savām oligarhu lietām un visu pārējo lietas, starp citu, ko bieži mēs te arī pārmetam Latvijas sabiedrībai, viņi tomēr izaudzēja, paspēja izaudzināt veselu paaudzi brīvā Ukrainā. Sabiedrība, kas atšķirībā no Krievijas, nav demobilizēta, jo, kā piemēram, slavenais vēsturnieks Timotijs Šnaiders nesen raksta arī vienā žurnālā Foreign Affairs, viņš saka, ka viena atšķirība, ja vispār mēs meklējam atšķirības, piemēram, starp Krieviju un nacistisko vai fašistisko Vāciju, ir tā, ka Vācijā vai Itālijā šis režīms, autoritārais režīms, viņš spēja mobilizēt sabiedrību uz kaut kādu lielāku, augstāku mērķi. Kamēr Krievija vienmēr ir balstījusies, un tas, diemžēl, arī kaut kur pa okupācijas gadiem ir iesakņojies Latvijas sabiedrībā, Krievija vienmēr ir balstījusies sevišķi Putina režīma laikā uz cilvēku demotivāciju, demobilizāciju. Sēžat vietā, graužat kompleksu, dzerat savu šņabi, skatāties televizoru. Un liekat mieru, nebāžieties politikā, nedariet neko, neveidojiet pilsonisko sabiedrību. Ukrainā tas solis tika pārkāpts. Ukraina izveidojās, lai arī būdami ļoti tuva Krievijai, pavisam citādā veidā. Un trešais, kas manuprāt ir tas ļoti svarīgais moments, ir šis gara spēks un šī motivācija. Tas, ko mēs varbūt Pirmā pasaules karā redzējām savos strēlniekos, ar ko mēs vēl tagad lepojamies, ka viņos ir vēlme aizstāvēt, cīnīties, nepadoties. Un to rietumu novērotāji, kas vainu bija skeptiski vai varbūt pat cerēja, ka Ukraina 3 dienās zaudēs, nespēja novērtēt. Ukrainas tauta parādīja savu garu, viņai bija pareizās politiskās institūcijas jau izveidotas, jauna paaudze izaugusi un viņi bija apmācīti. Tas deva šo iespēju noturēties un, principā, uzvarēt karu, jo Ukraina uzvarēs šo karu. Runājot ar arī aizsardzības ministrijas pārstāvu Elmāru Pļaviņu, bijušo virskapelānu, un arī ar kādiem ukraiņiem, kad redzēt, ka viņiem ļoti izteikti ir, kā jūs minējat, šis gara spēks, un diezgan tādā plašā mērogā darbojas arī kapelānu dienests, un nesen dzirdēju, Leons Taivāns minēja, ka visas tautas, kas atmet savu reliģiju, iet bojā. Ka, principā, kuras atmetuši savu reliģiju, viņi sāk iet bojā. Cik liekas liela nozīme ir šim, teiksim, viņu arī šai nu, reliģiozitātei šajā kara apstākļos? Es esmu liberāls cilvēks. Un tas, ko daudzi nezinu, un cilvēkiem vajag lasīt grāmatas. Tas, ko daudzi nezinu, ka liberālisms, ar ko daudzi mums tagad lepojās, piesauc vietā un nevietā un interpretē, gan tā kā vajag, gan tā kā nevajag, aizmirst, ka, piemēram, tāds koncepts kā liberālisms, kas balstās uz individu brīvību, uz cilvēka vērtību, kā kaut ko pašsaprotam, patiesībā ir izaudzis no kristīgās ticības. Ja nebūtu kristīgās ticības, sevišķi kristīgās ticības, rietuma atzara, sākoties no Romas, un tas, kas pēc, teiksim, šīs sašķelšanās, kad ortodoksija aizgāja uz Konstantinopoli, ja, un palika šī rietuma baznīca, ja nebūtu bijis šis, es domāju, ka rietuma pasaulē nebūtu bijis liberālisms. Jo austrumu pasaulē tāda koncepta šādā formā nav. Par to mums ir jāpasaka paldies reliģijai nosacīti kristietībai. Kas attiecās uz šo noturību, es domāju, ka šeit liela nozīme ir ticībai,
tādā plašākā filozofiskā formātā. Jo kristīgā baznīca jau ir tikai viens veids, viena izpausme šīm te vērtībām, kas ir vislabāk konceptualizēta pēc būtības un institucionalizēta. Un mēs, protams, kā cilvēki, varam dzīvē mētāties, mēs varam meklēt katru savu dzīves mērķi, un es domāju, ka tas ir viens no tādām varbūt dzīves svarīgākajām sastāvdaļām dzīvot mērķtiecīgu dzīvi. Bet mēs to nevaram pilnvērtīgi darīt, ja mums nav pietiekami spēcīgas saknes. Un, protams, ka var gadīties, ka tev gribās redzēt plašo pasauli, tev gribās būt atvērtam, tev gribās tajās tālēs aizlidot, un tad tu kā tāds gaisa baloniņš ar gāzi piepildīts, tu nogriez to lentīti, šņorīti, striķīti, kas tev sasaista ar tām savām vērtībām. Tad tev vējš nesā, bet tev vējš nesā nevis tur, kur tu gribi, bet tur, kur viņš aizpūš. Savukārt, kamēr tu turi to saikni, tikmēr tu vari ne tikai noturēties pret vēju, bet tu arī vari izturēt visas tās vēja brāzmas. Un es domāju, ka ir lietas, protams, kur gan ticībai, gan reliģijai, gan vērtībām ir jāmainās. Jo, protams, ka cilvēks jau nav savās vērtībās šodien tāds, kāds viņš bija pirms 50 gadiem, un pirms 50 gadiem viņš nebija tāds, kāds viņš bija pirms 500 gadiem. Cilvēki ir mainījušies, arī kristietība ir mainījusies, reliģija ir adaptējusies, bet lielos vilcienos, ja tev nav savas saknes, tad koks izkrīt, un arī cilvēkam ir jāmeklē kaut kas cits. Un mēs redzam, ka lielos vilcienos jau tie, kas ir zaudējuši pilnībā šo saikni, vai no ar reliģiju, vai ar kristietību, vai ar baznīcu, vai vienkārši ar garīgumu, ja, viņiem ir praktiski ļoti grūti iet pa mērķtiecīgas dzīves ceļu. Un tad cilvēks ir pazudis. Mm-hmm. Jā, man liekas, bieži vien, teiksim, tādā rietuma kultūrā ir ļoti liels tāds uzsvers, varbūt tādu materiālismu, aizmirstot varbūt to garīgumu. Bet garīgums, jau tas ir tas iekšējais spēks, kas palīdz pareizi tajā materiālajā pasaulē arī orientēties, tāpat kā ir fizikas likumi, jābūt arī garīgiem likumiem. Un tāpēc redz, ka ir jābūt labam balansam, jo, man liekas, var iebraukt tādā grāvī, ka vispār vairs nedomā, par materiālo vai, teiksim, praktisko arī aizsardzību militāro. Un otrs ir, kad, teiksim, tajā kaujas laukā, ir tie brīži, ja, ka tie, tajā nāves situācijā tev uzpeld, ja šie jautājumi, kas notiks ar mani pēc nāves, vai, un tā ticība var dot tādu, tādu iekšēju spēku. Bet jūs manījāt pat šo visaptverošo aizsardzību, kāda, teiksim, ja būtu X stunda, kāda loma būtu baznīca šajā stundā, šajā laikā? Es domāju, ka mēs varam katram cilvēkam, katrai organizācijai, mēs varam atrast tik lielu lomu, cik viņi spējīgi pacelt. Un, protams, pirmais, kas nāk prātā par baznīcas lomu tādā X stundā, un tādas jau mums ir bijušas. Mēs atceramies barikāžu laiku, mēs atceramies arī okupācijas laikus. Baznīca, ja gribēja, viņi varēja tomēr daudz ko darīt. Un viens no galvenajiem uzdevumiem ir saturēt cilvēkus kopā, iedot šo motivāciju, iedot šo ticību, ka tev vajag, tu vari un tev jārīkojas pareizi. Jo, ja tu rīkojies nepareizi, tad jau tu arī kaut kur, pat varbūt neapzinoties no sākuma, tu jau rīkojies pats pret savām interesēm. Tā kā šī garīgā sadaļa, šī ticības sadaļa, šī konsolidācijas sadaļa, lai mēs nedzīvotu atomizētā pasaulē. Jo kāds tad ir ienaidnieka mērķis? Ienaidnieks grib sakaut kādu valsti vai sabiedrību bez ieročiem, un nerunājot par ieroču spēku. Viņam vienkārši vajag sadrumstalot, fragmentēt šo sabiedrību vai viņā iemest neticības vai tikai šaubu sēklu. Tas ir tas, ko Krievija dara ar savu samērā spēcīgo propagandu. Piemērs, mums bieži mēdīji, kuriem ir ļoti liela ietekme, jebkuram masu saziņas līdzeklim ļoti liela ietekme uz sabiedrības dzīvi un domāšanu, un sevišķi tagad, kad mums ir sociālie tīkli, bieži uzsver to, ka it kā no tāda demokrātiska un tāda taisnīga principa skatoties, ka katru viedokli mums vajadzētu līdzvērtīgi atainot.
Un es neesmu vienīgais, es šeit atkal nu, kaut kā nāk man prātā tas pats Timotijs Šnaiders. Mums ir jāsaprot, ka ne katrs viedoklis ir mūsdienās līdzvērtīgs. Un es varu iedot piemēru, tad, kad Krievijas armija sagūstīja varonīgos Mariupolas Azovstaļa aizstāvjus. Viņi ielika viņus nometnē, viņi viņus mocīja, beigās viņi paši viņus nogalināja, iešaujot par šo te kazarmu. Un vienlaiks viņi pateica, redziet, nu, var jau būt, ka tā bija Ukraiņu raķete. Un, protams, ka bija virkne, teiksim, rietumu mēdīju, kas skrēja un teica, jā, nu, mums jau visi viedokļi jāataino. Arī varbūt tās, kad redziet, mums vajag šo Krievijas viedokli atainot. Un tā mēs ejam šo šaubu ceļu, nav katrs viedoklis vienlīdz vērtīgs. Līdz ar to šis garīgums, šī noturēšana cilvēkus ceļa krīzes situācijās ir ļoti būtiska. Protams, kad ir arī virkne citu lietu, ko baznīca var darīt, piemēram, ar saviem, nu, ar savām draudzēm visu šī sociālā palīdzība, civilā palīdzība, tā visās krīzes situācijās ir un būs neatsvarama. Mm-hmm. Tā kā ir gan materiālā, gan garīgā puse šeit. Jā, jo nu, mēs jau redzam arī, teiksim, Krievijā pareizticīgo baznīca, diemžēl tiek lietot kā rupors valsts ideoloģija. Kas spēj konsolidēt Jā. Un motivēt sabiedrību, Jā. Tikai diemžēl nu, nepareizā virzienā. Jā. Tāpēc, kad atšķirībā no rietuma baznīcas, Pareizticīgo baznīca nekad nav bijusi Krievijā nodalīta no politiskās varas. Ja mēs varam, nu, tie, kas ir varbūt tās katoļi, ja, var aiziet uz šo grēksūdzi un principā nu, viņi uzticās mācītājiem, viņi izsūda šo grēksūdzi, Krievijā tas nebūtu iespējams. Jo, ja mācītājs to zina, tad droši vien to zinās arī politiskā vadība. Un jebkurā citā veidolā šī rietuma baznīca viņa ļāvusi mūsu sabiedrībām attīstīties citādāk. Vai kā jūs skatāties uz Latvijas pareizticīgo baznīcu šobrīd nu, stāvokli, jo tad, kā es saprotu, ir daļa tā kā mēģināt sadalīt no Krievijas, bet tajā laikā vajadzētu tad izveidot kaut kādu lojalitāti šeit, Latvijas varai. Ko jūs komentētu, ko jūs redzat šajā situācijā? Es nevaru iedomāties, ka Latvijā varētu pastāvēt pareizticīgo baznīcu, kas nav lojāla Latvijas valstī. Un tas nozīmē, ka nu, šīs pēdējās peripētijas, tās sarunas par to arī, par ko laikam, prezidents bija runājis un citi, par to, ka šī tomēr nu, Latvijas pareizticīgo baznīca jābūt autonomai, tas ir pilnīgi skaidrs. Jo mēs redzam, ka Maskavas pareizticīgo baznīca strādā uz Putinu. Un mēs nevaram iedomāties, ka Latvijas pareizticīgo baznīca varētu būt šeit pakļauta nu, kaimiņu agresoru valsts, tirāniskai politiskai vadībai un kontrolēt mūsu Latvijas pareizticīgo cilvēku, pareizticīgo dvēseļu orientāciju mūsu valstī. Tas nav iespējams. Mm-hmm. Mēs jau nedaudz minējām par to, ka kristietība, reliģijas ir patiesībā arī tā, kas nu, palīdz uzturēt šīs nu, tautā, jeb atgādināt par morāles normām, par augstāko morāli. Bet mēs redzam, ka nu, vismaz Eiropā, nu, tā Eiropa, kā Nīču saka, patur tos augļus, kas nāk no kristietības, bet no saknes, jeb no pašas ticības Dievam, tā kā grib atteikties, vai ne? Ir veidos liberālisms vai cilvēktiesības, kas pats pa sevi. Citi cilvēktiesības arī ir dzimušas no kristietības. Jā, tieši tā. Līdz ar to, tur ir, tie ir tie augļi, kas ir patiesībā, ja mēs pareizi saprotam, ļoti laba lieta. Bet tādā perspektīvā arī jūs esat nu, gan vēstures, gan filozofijas izglītība. Perspektīva, ko jūs, kā jūs redzat Eiropa un Eiropas reliģiskā attīstība, vai kristietība, vai musulmanis? Kas notiks ar reliģiju vispār Eiropā, ja skatās 10-20 gadus priekš, jo šobrīd tā kā liekas, ka iet projām no nu, šī morāls normāla, no, ko kristietības no, līdz. No vienas puses, tas man nopietni uztrauc, jo tas, ko mēs redzam, sevišķi rietuma Eiropā, mēs redzam vairākas lietas, kas pārklājas. Un mums ir jāsaprot, ka cilvēks dzīvē jau ir ļoti maz, kas iepriekš jau nav noticis. Jautājums ir tikai kādā līmenī, kādā varbūt nu, tehnoloģija pakāpē, kas tas notiek. Un kas pie reizes notiek pie mums pašlaik? No vienas puses mēs dzīvojam tehnoloģiskās revolūcijas laikmetā. Mums parādās virkne jaunu lietu, kas no vienas puses palīdz mums uzlabot savus dzīves,
sevišķi materiālās dzīves apstākļus, sociālie tīkli, sevišķi mākslīgais intelekts, kas jau nu, ir uz robežas uz jautājumu, vai viņš dominēs cilvēku intelektu vai nē. Mēs redzam šo te pavisam citu tipu ekonomisko izaugsmu un, protams, ka pārticība. Lai cik skeptiski mēs nebūtu, bet ja mēs paskatāmies nu, kaut vai šo arī neseno pētījumu, kas bija Zviedrijā, mums Latvijā grāmatu tulkotas iesaku starp citu izlasīt, factfulness viņa saucās. Īstenībā jau tā materiālā dzīve visās valstīs ir ļoti strauji gājusi uz augšu. Pat Latvijā tiem, kas neticēs, mēs dzīvojam īstenībā daudz labāk nekā pirms 20-30 gadiem. Varbūt mēs gribētu vēl labāk dzīvot, bet īstenībā tas progress ir. Protams, ka papildus nāk šī imigrācija. Pie mums jau nav vairs normāli politiski korekti runāt par to, ka varbūt nu, imigrācija kaut kur ir jāierobežo, ka varbūt tās, ka mums ir jāizvēlās, kuras vērtības mēs varam tolerēt un kuras mēs nevaram tolerēt. Un tas arī lielais jautājums starp, piemēram, individu un individuālajām un kolektīvajām vērtībām. Jo pašlaik tie cilvēki, Rietuma Eiropā, un atkal man jābūt šeit uzmanīgam, es tomēr esmu politologs, tie cilvēki, kas sev bieži sauc par liberāļiem, viņi jau vairs nebalstās uz klasiskajām liberālismu vērtībām. Jo klasiskais liberālisms iestājās tiešām par šo individu brīvību, bet klasiskais liberālisms nerunā par to, ka ja es nepiesliešos šādam viedoklim, tad pret mani vērsīsies, piemēram, ar vārdu brīvības ierobežojumiem, vai tagad mēs, piemēram, nu, brauksim uz Kuldīgu un gāzīsim hercogu Jēkaba pieminekli, tāpēc, ka hercogs Jēkabs arī bija kolonizējis vai nopirdis divas kolonijas, to Bāgo, piemēram, un Gambiju, un kā tad viņš tā varēja darīt? Nu, mēs nevaram cilvēku vērtēt 17. Gadsimtā pēc mūsdienu skalas. Tad tas bija pavisam citādāk. Līdz ar to, mana izpratne ir tāda, ka mums šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar to, kuras vērtības mēs pieņemam un kuras vērtības mēs tomēr noraidām. Jo skrienot pakaļ visam, kas ir jauns un moderns, nu, tas ir tāpatās kā modas veikalā. Nu, tas modas jau mainās katru gadu, bet ne visi audumi, ne visi, visas kurpes ar papēžiem, ne visi stili, viņi iesakņojās dziļāk. Vienkārši tā ir bieži tāda vilšanās. Viens paliek uz 10, 20, 50 gadiem, varbūt 100. Un cits varbūt tās ir uz vienu gadu, un pēc tam tas cilvēks pēc spoka izskatās, viņš turpina tāpat staigāt. Tā kā man šķiet, ka Eiropā, pēc šī tāda ļoti kreisā pagrieziena, jo daudzās valstīs ir bijis diezgan, es to nesaucu par liberālo, bet par pagriezienu pa kreisi un pagriezienu no individuālismu prom pat uz kolektīvismu, zināt, kolektīvismu. Es domāju, ka tur būs tāda pendeles tendence, kas atsitīsies atpakaļ, jo, kā mēs sākumā runājām, cilvēks jau ilgojās pēc kaut kāda tomēr tāda, nu, tādas fundamentālas, tādas izpratnes, jo, redziet, nu, mēs bieži redzam arī tādās individuālās izpausmēs, ir cilvēki, kas ir bijuši varbūt kristieši, un pēc kāda laika viņi varbūt kaut kādos meklējumos viņi aiziet prom, un tad viņi sajūta sevī tādu tukšumu. Bet tad viņi nespēja atgriezties atpakaļ, kur ir bijuši, un tad izvēlās kaut ko tādu radikālāku, kaut ko svežzemju, kaut ko, kas nācis no citurienes, jo nu, tā zālīte bieži liekas zaļāka, varbūt tās blakus pagalbā. Nu, ko tad es pie sevis iešu kopš to zālā, redziet, tur jau ir. Un īstenībā tas ir kaut kas cits. Un mēs redzam šādus cilvēkus, kas ir nu, arī pie mums, nu, kad viņi vienkārši maina ticību, maina reliģiju, un viņi to maina bieži pēc tam, kad viņi ir bijuši varbūt tās tādi nu, noklīdušās avis, tad viņi maina uz kaut ko daudz fundamentālāku un daudz ierobežojošāku nekā tas, no kā viņi ir aizgājuši projām. Un tas tikai norāda šo cilvēku tādu pastāvīgo vēlmi pēc kaut kāda stabilitātes, pēc kaut kāda, nu, teiksim, diedziņa, striķīša, kas to baloniņu tur pie zemes un neļauj viņam iet vētrai līdzi. Jā, es arī pilnībā piekrītu. Un man liekas, ka dažreiz, kad notiek šo pamatu nu, ticības izšaubīšana, bieži vien cilvēki nu, iet tādā dekonstrukcijā, ka pilnībā to atmet, bet varbūt vajadzētu iet rekonstrukcijā tos pamatus vienkārši dziļāk izprast un nu. Jā, bet tur, protams, ka nu, liela atbildība gulstās arī uz tiem, kas tam cilvēkam palīdz tās lietas interpretēt. Un es pieļauju, ka ne jau visi arī Latvijas vai Rietumu pasaules baznīcās, konfesijās vai reliģiskajās organizācijās ir tādi,
kas ir bijuši varbūt tās labi teoloģijas, ticības vai reliģijas studenti. Nu, tas tāpat kā jebkurā profesijā mums ir bijuši cilvēki, kas ir labāki, nu, cilvēki, kas ir varbūt netik labi. Bet atbildība jau ir ļoti liela, tāpat tās kā pie ārsta. Ja ārsts, teiksim, vairāk vai mazāk ārstē šo fizisko veidolu, tad tam mācītājam, tam teologam ir jāspēj saprast gan mūsdienu vēsmas, gan arī tās tradīcijas, un jāspēj viņas integrēt tā, lai tam cilvēkam palīdzētu un skaidrot. Ar to vien, ka mēs varbūt tās liksim, teiksim, neizglītotam cilvēkam lasīt svētos rakstus 50 reizes dienā vai kaut ko atkārtosim, nu, nezinu, vai viņš labāk savu dzīvi sapratīs. Jā, es pilnīgi piekrītu, to es arī novēlu gan sev, gan saviem amata brāļiem un arī tiem, kas strādā jā, šajā reliģiskajā sfērā, pareizi interpretēt, pareizi jā, iedvesmot un arī vienot, īpaši, ka mēs zinām, ka ienaidnieks te pat cenšas mūs dažādos veidos izšobīt. Mums laiks ir iztecējis, paldies liels. Jā, bija interesanti. Jā, paldies. Es noslēgumā, es nezinu, vai jums, varbūt jums jau tāda grāmata ir, bet zinu, ka jūs esat vēsturnieks. Vēsturnieks Gundars Ceipe. Esat lasījis? Šī man nav. Jā, viņš tieši runā par to, cik ļoti tajā Latvijas tautas nacionālismā bija svarīga tā henhūtiešu ietekme. Sapratu. Un tad tā varētu jums būt interesanti, varbūt kādā brīdī palasīt. Paldies jums. Paldies jums par šo sarunu. Un kā saka, lai turpinās tas darbs, ko jūs iesākāt šeit arī ar nākamo ministru, un lai varam visi būt vienoti, un varbūt arī no tās viensētas, arī varbūt arī kolektīvāki būt arī mēs latvieši. Un, paldies. Paldies jums. Paldies, skatītāji, ka bijāt. Šis bija Ogris Doms. Varbūt tiksimies jau pēc divām nedēļām. Vislabāk.